Jau 7. reizi notika apbalvošanas ceremonija Latvijas Alus gada balva. Svinīgajā pasākumā VEF kultūras pilī tika godināti labākie Latvijas alus darītāji izcelti pagājušās sezonas sasniegumi un veiksmes stāsti, kā arī sveikti nozares jaunpienācēji, pasniedzot balvu saldariem 10 nominācijās. Alus darītāvā, Pauskas alus! Paldies, Pauskas alus atbalstītājiem! Sirsnīgs paldies! Nopelniem bagāt šogad ir Pauskas alus. Alus darītāvu kļuva par konkursa uzvarētāju tautas balsojumā nominācijā mīlētākā Latvijas alus darītāva lielo alus darītāvu grupā, kā arī Plūca Lauris nominācijā gada jaunums. Pauskas alus tradicionālās vērtības etiķeta atzīta par vienu no spilgtākajiem notikumiem nozerē. Man visvairāk apbalvošana par Latvijas 100 jaunas alus šķirni. Mēs gatavojam aptuveni pusgādu. Pirmo partiju mēs saražojam decembrī un tagad janvārī būs vēl viena partija. Visiem tiem, kas pagaršoja, ļoti garšīgiem nozīmēkas, ka ļoti laba etiketes. Viņi atbalsta Latvijas jubilējiem. Nu un, protams, ļoti svarīgi, ka mēs dabūjam tādu balvu no mūsu patarētāju. Godīgi patiešu negaidīta balvošana, nu, ļoti patikami. Alus darītava Pauskas alus ir dibināta 1981. Gadā. Ikdienā šeit top vairākas alus šķirnes, arī iecienītais Pauskas gaišais un Pauskas tumšais alus. Uzņēmums ir pazīstams ne tikai ar alu, bet arī ar bezalkoholiskajiem iesala dzērieniem, veselība un porteris. Mums ir ļoti laba komanda, un komanda strādā ļoti draudzīgi, mērtīcīgi. Un mūsu vajadz redzēt, ka Kārļa Zaltis, viņam šogad būs 92, un viņš vēl strādā, un viņš piedalēs visu degustācijas. Un mums ļoti svarīgi viņa viedoklis par mūsu produkciju, tāpēc mums izdevās visu izdarīt. Uzņēmuma veiksmes pamatā ir spēja attīstīties, saglabājot tradīcijas. Vienmēr jāiet uz priekšu, jādomā par nākotni. Jāiegulda naudu uz savu attīstību un jādomā par cilvēkam, kas ražo alu. Katram Latvijas alus darītājam ir sava stiprā puse. Visiem strādāt draudzīgi. Viens vienu labāk dara, otru dara labāk. Un mēs tāpēc mēs esam kolēgi un mēs esam konkurenti. Un ļoti labi, ka ir mums piemēri, ko mēs redzam, kur virzienu mums attīstīt. Pateicoties Latvijas iedzīvotāju uzticībai, vietējam produktam alus brūvēšanas nozara attīstās, neskatoties uz daudzām likumdošanas izmaiņām, kas to piemeklē pēdējā laikā. Es gribu novēlēt visiem alus ražotājiem, vai šogad vasara laika būtu karsta un visi var strādāt veiksmīgi un izdevīgi.